Re, viss ēters ir te! Grupa De Hobos saviem klausītājiem vēst ar lielu prieku ziņojumu, ka atsākam koncertēšanu. Grupai apvienojoties ar mūziķi Ralfu Eilandu, jau noritējis viens koncerts un vēl gaidāmi divi Rīgā un Cēsīs. Jā, bet šorīt Ralfs Eilands kopā ar ģitāristu Egonu Kronbergu ir pie mums rīt panorāmā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kāds noskaņojums vasarā? Viss notiek koncerta dzīve, viss kārtībā? Ļoti intensīvs noskaņojums, jā. Tā ka nevar atrauties no rīta, agri jāceļās, jādodās pie jums, jāveic arī citi darbiņi un tad pat laikā naktī tikai sanāk doties gulēt pēc pasākumiem. It kā jau loģiski, ne, mūziķiem. Tas ir loģiski, bet var just, ka ir tas pēc Voldemorta lielais vilnis, kad visi tā kā ir sarosījušies aktīvi, grib baudīt dzīvi un atpūsties. Kā jūties De Hobos rindās? Es jūtos ļoti, ļoti labi. Tā ir tieši vakar par to domāju, ka ļoti, ļoti interesanta apvienība. Nekad man nav sanācis tā, ka es negribu tagad citiem kolektīviem pārmest, jo viņi ir ļoti forši visi, bet šis ir tāds, kur es nonāku. Un nu nevaru nejusties mīļi, jo viņi paši savstarpēji ļoti mīļi un draudzīgi viens otram. Tur padod kafiju, pavaicā, papajā, kā tev tur vakar gāja. Viens otru tur stutē augšā, vai tu piecelsies no rīta uz raidījumu un tā tālāk. Nu, tā sirsnība viņos staro tik ļoti, ka nu, nevar viņi nebūt arī pret mani, tā teikt. Egon, kā jums šķiet, vai Ralfs ir iekļāvies? Absolūti iekļāvies. Vispār mums tik forši sakrīt īstenībā. Pilnīgi es nobrīnījos, cik forši mums sakrīt. Pilnīgi mēs atceries, mēs ierakstījām to dziesmu, tad palika pie manī, mēs tur papļāpājām studijā. Jā. Un, izrādās mums arī muzikālās gaumas līdzīgas. Muzikālās gaumas ļoti labi arī sakrīt. Viņš klausot Jimmy Hendrix, atvienojās. Tas ir visu tur vairāk nav. Nu, redz, kā daudz kopīgi. Mēs jau minējām, viens koncerts aizvadīs, tas bija jūnijā, nākamā uzstāšanās jau nākamo piekdienu Rīgā un pēc mēneša, un pēc tam mēneša beigās arī Cēsīs. Kas skan šajos koncertos? Kas skanēja un kas skanēs arī turpmākajos? Nu, pārsvarā. Nu, Hobos zelta repertuārs, teiksim tā. Jā, visi, tā teikt, zināmie gabali, arī daži mazāk zinām, teiksim. We're gonna take a walk noteikti, all būs. Night, all night. She sounds like a little child on the phone. Un tādā garā. I'm gonna be a Christian. Tas ir tāds dziesmas, ko mēs visi zinām. Vai būs varbūt kaut kas jauns un nedzirdēts vēl? Mums vispār ir jauna dziesma. Un tā arī noteikti skanēs konceptos. Bet tas tāds noslēpums. Mēs pārsteigumi viņš jau vēl. Nē, ne tik ļoti. Varbūt tas arī būs kāds pārsteigums. Tas ir atkarīgs no tā, cik ļoti mēs radīsim spēku starp mūsu pašu vēl blakus visiem koncertiem, notikumiem, pasākumiem, satikties studijā un ierakstīt. Ja sanāks, tad jā, tad būs arī vēl kāds pārsteigums. Kāda atmosfēra bija tajā pirmajā koncertā jūnijā? Liepājā. Nu, brīnišķīgi vienkārši. Bija kolosāli. Man patika. Man arī ļoti patika un man personīgi bija ļoti liels prieks, kad es kāpu nos no skatuves un man rāva De Hobos fana aiz rokas. Un es domāju, nu, kā tik nedod pa galvu tagad. Rāva un teica, dar! Tāds, paldies Dievam! Jā, es tieši gribēju jautāt, kā klausītāji uztvēra. Nu, jo Ralfs ir arī tāds cilvēks ar viedokli un ar savu tādu būtību ļoti spilgts vai... Vai jūsu klausītāji pieņem viņu? Lielākā daļa pieņem. Es domāju, varbūt tās ir kāds tur, kur kaut ko tur varbūt tās papukst, jā, kad nu jā, nu nav jau tās, nav jau tās, bet... Es domāju, ka koncertos tās viss, tas, kas ir ārpus koncerta, tas atslēdzās un tur... Klausītājs sāk vērtēt vienkārši, kāds ir koncerts. Un pēc Liepājas... Man bija kāds tev teica, ka vajag nomainīt solistu? Absolūti, tieši otrādi. Man nāca ziņas, īziņas no draugiem, no paziņām. Saka, cik tas Ralfs forši ierakstās tur jūs tajā kolektīvā. Tas bija vienkārši tāds ir. Brīnišķīgi. Ko mēs dzirdēsim šorīt? Šorīt mēs dzirdēsim, mēs ilgi domājām, ko šorīt spēlēt, un mēs nolēmām, ka vajag nospēlēt skaņdarbu, kurš, manuprāt, ir ļoti zīmīgs šiem laikiem un ļoti zīmīgs arī tam, ka De Hobos ir satikušies ar mani, ka mums vajag atcerēties vecās draudzības, nostiprināt jau esošās un būvēt arī jaunas draudzības. Skaņdarbs ir par tieši to un par mīlestību, un, manuprāt, tas ir no rīta forši. Lai skan. Simply the sun which shines
it is simply the moon which smiles. It is simply the sky above. It is simply you I love. It is simply the sun which shines. It is simply the moon which smiles. It is simply the sky above. It is simply you I love. Love will turn on me. Love will turn on you. Love will turn on everything blue. It is simply the heart which beats. It is simply your eyes, yeah. It is simply you I love. Yeah, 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 I love. Love will turn on me. Love will turn on you. Love will turn on everything. It is simply you.